Es novēlu Latvijai būt vēl draudzīgākai, vēl sirsnīgākai un atrastkāko, ar ko izcelties citu Eiropas valstu vidū. Esiet labsirdīgi pieauguši un pasmaidi, smaidi, rada smaidu. Rādiet labu piemēru, tad arī citi iedvesmosies no jums. Bet es, Zanda, jums visiem novēlu būt muļķīgiem. Lai no es neesmu vienīgā. Bet es jums katram novēlu izkāpt no savas komforta zonas un varbūt pamēģināt ko jaunu? Vai ne, Harij? Es jau esmu ārpus zonas. Es jums novēlu apzināties savu vājo pusi un klausīt apziņai. Taču galvenokārt radiet mākslu, kas tiešām nāk no jums. Eju, Lil Travis, tas uz tevi arī attiecas. Es jums novēlu pozitīvu nopietnu un mīlestības pilnu gadu. Harij, paņem uz dāvanu. Paldies. Visiem strādīgajiem, skarbajiem, atklātajiem, bet sirdī trauslajiem novēlu rast sirdsmieru un paust mīlestību plašākai pasaulē. Es Latvijai novēlu būt atbildīgai, taisnīgai un labestīgai par sevi un sevis pašas padarīto. Tā, visi, panāciet šurp. Ko tu tur rausties? Tu problēmas? Ak, tu mana mīļā saulīte, paņem konfekti. Lai visi būtu uzlādāti ar pozitīvu enerģiju, kurā dalīties un vairot prieku. Ričardi, paņem to arī. Ņem! Vienu tikai. Bet nē, vispirms jāmīl sevi. Tad tev arī citi mīlēs. Ej dārtam! No. Mīl mani? Nē. Dārtam! No. Paņem masku. Neņemšu. Nu paņem masku! Nomierni. Nu paņem dārta masku, nu. Nā. Pagad, nomet masku. Nē. Dārta, nomet masku tagad un tūlīt. Nometīsim maskas, būsim radoši līderi, lai pasauli padarītu priecīgāku. Es jums novēlu vienkārši laimīgu jauno gadu. Un tu? Varbūt sāks kaut ko produktīvu darīt? Bet es jums novēlu laimīgu jauno gadu. Wow. Awesome.